Re, viss ēters ir te! Pretēji Lietuvas amatpersonu paustajam, Latvijas iestādes uzskata, ka Baltijas valstu boikots pret Astravjecas atomelektrostaciju strādā, lai gan fiziski elektrība no nesen uzceltās Baltkrievijas elektrostacijas Baltijā ieplūst. Komerciālās plūsmas šobrīd iespējams tikai no Krievijas, tā uzsver ekonomikas ministrijā. Savukārt Lietuvai par to ir šaubas un plašā kolēģis Māris Klūga. Līdz ar Astravjecas atomelektrostacijas darbu uzsākšanu, Lietuva arvien aktīvāk uzstājusi tās slēgšanu vai vismaz ierobežošanu, lai bremzētu stacijas plānus ražošanas jaudas palielināt. Lietuvas ieskatā ar līdzšinējo Baltkrievijas elektrības tirzniecības boikotu ir par maz. Mēs nevaram apturēt enerģiju, kas nāk no šīs stacijas, jo tā ir fizika, un mums pašiem nav šādas ražošanas jaudas. Tukšo aku, kas mums ir, aizpilda lielākais ražotājs, un mūsu gadījumā tā ir Astravjeca. Tā piepilda Baltijas valstu tirgu, un daļa enerģijas tiek tirgota arī caur Rīgu, un tas stacijai palīdz, jo tai ir tirgus. Problēma ir tā, ka Latvijas, Lietuvas un Igaunijas energosistēmas ir savienotas ar Baltkrieviju un Krieviju. Sinhronizēties ar Eiropu paredzēts vien 2025. Gadā, turklāt līdz tam vēl jāveic daudz ieguldījumu. Lai Baltkrievija no Baltijas patērētājiem nepelnītu, kopš novembra vienīgais elektroenerģijas tirzniecības punkts Baltijai ar trešajām valstīm ir starp Krieviju un Latviju. Taču Lietuvas pusē bažas rada tas, ka plūsma pār Krievijas un Latvijas robežu pēc Astravjecas atvēršanas esot pieaugusi. Tas liekot domāt, ka Baltija netieši pērk Astravjecā ražoto elektrību. Lietuvas enerģētikas ministrs februāra sākumā paziņoja, ka Lietuva par Baltkrievijas saražoto elektrību jau samaksājusi 4 miljonus eiro. To Lietuva balsta uz pārvades operātora Litgrid sniegto informāciju. Kopš gada sākuma, kad Baltkrievijas atomelektrostacija uzsāka komerciālo darbību, fiziskās plūsmas ir būtiski pieaugušas līdz ar brīdi, kad Baltkrievija sāka ražot vairāk enerģiju nekā tā patērē. Vienlaikus kopš gada sākuma 3,5 reizes ir pieaugušas komerciālās plūsmas no Krievijas uz Baltijas elektrības tirgu, salīdzinot ar laika periodu pērn, pirms Baltkrievijas atomelektrostacija uzsāka darbu. Savukārt Latvijas puse norāda, ka situācija ir pretēja. Pēdējo 3 mēnešu laikā, kopš Baltkrievijas atomstacija ir sākus darbu, arī tirdzniecība ar trešajām valstīm uz Baltijas austrumu robežas ir samazinājusies par aptuveni 50%. Kopš 5. novembra pagājušajā gada Baltijā tirdzniecība ar Baltkrieviju ir nule. Augstsprieguma tīkla valdes loceklis stāsta, ka pārpratumus radot fizisko un komerciālo plūsmu jaukšana. Tāpat uzskata arī ekonomikas ministrija, kas Lietuvas sniegto informāciju vērtē skeptiski. Ja mēs skatāmies no publiski pieejamiem datiem, tad šī informācija, ko min Lietuvas kolēgi, īsti neapstiprinās. Līdz ar to mums ir šobrīd tāds nezināmas informācijas trūkuma elements. Tad mēs īsti nezinām, kas ir tie par pieņēmiem, ko Lietuvas kolēgi ir uz kā ir balstījuši savu šādus apgalvojumus. Ekonomikas ministrijas ieskatā Baltijas valstu boikots pret Astravjecu strādā. Kopš tirzniecība ar trešajām valstīm notiek tikai uz Latvijas robežas, Krievija sniedzot apliecinājums, ka importētā elektrība ir ražota Krievijā. Un šāds apliecinājums mēs arī no atbildīgās institūcijas periodiski saņemam. Tātad izslēgta iespēja, ka šī elektrība varētu būt ražot Baltkrievijā, kas tiek tirgota no Krievijas uz Latviju. Jā, to paredz šis iedibinātais izceltnes apliecinājuma risinājums. Tomēr Lietuva uzskata, ka tās analīze par elektrības plūsmām pēc Astravjecas atvēršanas ir pamats, lai sistēmu pārskatītu. Tāpēc Lietuvas regulators ieteicis mainīt tirdzniecībā izvēlēto jaudu aprēķinu, lai novērstu iespēju, ka Baltijā importētā elektrība ieplūst pa Lietuvas Baltkrievijas starpsavienojumu. Māris Klūgalovs, Peršvīts, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.